Daudziem no mums sociālajiem mediji ir ikdiena. Tāpat kā, piemēram, no rīta mostamies un ejam uz darbu. Jā, nesen veikts pētījums, lai izzinātu, vai un cik ļoti cilvēku reālā dzīve atšķiras no tā, ko publicējam savu sociālo mediju profilos. Un šajā rītā uz interviju esam aicinājuši pētījuma autori, Rīgas Tehniskās universitātes inženieru ekonomikas un vadības fakultātes pētnieci Ilzi Jankovsku. Labrīt. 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 Ja no sociālajiem mediju no vienas puses, tas, protams, ir, nu, piemēram, ērts veids, kā sazināties ar citiem, no otras puses parādās mēģis sevi izrādīt, parādīt, piesaistīt uzmanību, reizēm pat neapdomīgi un pārspīlēti. Un cik piemērota vide šie sociālajie mediji ir, lai atšķirtos no tās reālās dzīves? Es gribētu teikt uzreiz, ka es nepētīju sociālo vidi kā mediju. Es pētīju viņu kā sociālos tīklus, kā vienu no metaversa veidiem, jo paša pētījuma tas pētījuma objekts ir patērētāji, un līdz ar to ir ļoti svarīgi saprast, kā patērētāji mainās šajos, kā viņi uzvedās sociālajos tīklos un kā viņi uzvedās reālajā dzīvē. Jo bieži vien, kad mums vajag kādam kaut ko adresēt, nu, respektīvi lēmumu pieņēmējiem vai iesaistīt cilvēkus, mēs vēršamies pie viņiem pēc demogrāfiskajiem parametriem. Bet īstenībā mums ir paralēlā dzīve, šis metavers vai sociālie tīkli, kur mēs veidojam pilnīgi sevi savādāku. Un, protams, cilvēki to izmanto ļoti plaši, un, protams, ir arī ļoti grūti atbildēt uz jautājumu, cik tu esi savādāks tajos sociālajos tīklos vai virtuālajā vidē, bet pētījuma dati pierāda, ka gada laikā, ja daļēji vai pilnībā savādāk pirms gada bija 23%, atzina no 18 līdz 74% cilvēku, tad jau šogad martā to atzina, ka tie ir 33%. Un tas ir pietiekami liels, nu, tāds tie cilvēki, kas atzīst, ka viņi ir savādāk. Un jā, un man liekas, ka lielākais pārsteigums ir, arī man kā pētniecei bija lielākais pārsteigums, ar ko tad viņi ir savādāki. Nu, mazāk bija par vizuālo izskatu, jo mēs visi gribam izskatīties labāk, bet lielākais pārsteigums bija, ka tieši tas, kā mēs pieņemam lēmumus, kā mēs izsakām viedokli, kāda ir mūsu attieksme, ja pagājušā gadā bija uzdrīkstēšanās, kā numuru viens visbiežāk minētais, tad šogad tas uzdrīkstēšanās ir tikai 14% reizes minēti, un šogad ir attieksme pret notikumiem. Tad mēs varam, ja mēs reālajā dzīvē attiecamies kaut kā savādāk, bet sociālos tīklos attieksme pret notikumiem paužam pilnīgi savādāk. Man liekas, ka tas ir ļoti interesanti, vai arī viedokli, piemēram. Jā, tātad, man būtu licies, ka, nu, ka tas primārais ir, nu, ka mēs gribam varbūt skaistāk izskatīties, jā, bieži vien, bet principā mēs varam pavisam citu viedokli sev piedēvēt caur šiem sociālajiem tīkliem. Jā, tieši tā, un tas man liekas savā ziņā šī komplektācija, uzdrīkstēšanās, paustais viedoklis un attieksme pret notikumiem ir savā ziņā, nu, tāds signalizējošs par to, ka reāli pastāv divas šīs realitātes vai pastāv šīs divas dzīves katram, un mēs varam šo formēt šajā sociālajos tīklos, un tas ir tāds interesants aspekts, kas jāņem vērā. Kā ir dažādām vecuma grupām? Nu, kurai vecuma grupai tas ir visbiežāk pamanāms šīs atšķirības, par ko es runāju? Ja salīdzinu šos divus gadus, tad parādījās divas lietas, kurās var teikt, ka atkārtojās kaut kas vecumā. Protams, mēs nevaram runāt par tendencēm, jo tie ir tikai divi gadi, bet mēs varam runāt par atkārtošanos. Un divas tendences atkārtojās. Atkārtojās to, ka attieksme pret notikumiem vecāka gada gājuma cilvēkiem ir savādāka vai citādāka vai atšķirīga sociālajos tīklos un parādījās, ka jaunākam gada gājuma cilvēkiem, kas ir 18 līdz 29, pagājušā gadā tas bija 16 līdz 29, viņiem ir šis dzīves stils. Viņi rāda savādāku dzīves stilu, nekā viņi ir īstenībā. Nu, tur tās divas tendences. Protams, par vizuālo izskatu tas ir diezgan tāds loģisks, vismaz no tādas cilvēcības loģikas, ka mums visiem gribas izskatīties labāk, un mūsu fiziskais ķermenis reālajā dzīvē novaco, un tad kļūstot vecākiem, mums arī atšķirās vairāk cilvēkiem atšķirās šis vizuālais izskats. Nu, tas tāds varētu būt jaunākiem cilvēkiem, tas ir mazāk izpaust. Un vēl viena interesanta lieta, kas parādījās un arī bišķiņi atkārtojās, es atkal nevaru runāt par tendencēm, ka jauni cilvēki šie 18 līdz 29, viņiem arī vairāk nekā citiem, viņi biežāk minēja, ka viņu profesijas atšķirās. Un tad faktiski mēs varam būt sociālos tīklos, nezinu, kosmosa eksperts, un to man būs ļoti grūti kādam pierādīt, vai šis cilvēks ir vai nav šis kosmosa eksperts, bet patiesībā viņam var būt vai viņai būs vidusskolas, pamatskolas izglītība, nu, jebkāda cita izglītība nesaistīta ar kosmosu kā tādu. Kā jūs teiktu,
kādu bīstamību tas rada, nu šī plaisa starp to realitāti un starp tiem tēliem sociālajos tīklos, jo skaidrs, ka te arī, es domāju, ir divas fronts, ir cilvēki, kuri saka, priekš kā mums vispār tas ir vajadzīgs un kāds saka, kāpēc ar to jācīnās, tas taču ir mūsu laikmets, kādas varbūt tās sekas? Es domāju, ka ir nu, diva līmeņa sekas, viena no ekonomikas, ko es redzu un kas man, protams, interesē kā patērētājs, es arī atkārtošos. Viens ir, ja mēs skatāmies, ka ekonomika tiešām ļoti bremzē. Un, ja mēs skatāmies un mēs sakam, ka ir jāieglūst izglītība, ir jāieglūst, nezinu, STEM izglītība vai mums ir jāveicina tehnoloģija, izglītība un zināšanas, tad faktiski bez piepūles es sociālos tīklos, jeb kādos varu sevi reprezentēt kā ļoti zinošu cilvēku, savukārt realitāte tā nav, līdz ar to mums nerodās kaut kāda jauna inovācija vai tādi projekti. Produkti. Otra lieta, man liekas, arī no patērētāja viedokļa, kur veidojuši ekonomikas plājas, ja mēs skatāmies, dzīves stils ir ļoti augstu, ļoti bieži minēts kā faktors. Ja es sociālos tīklos varu izdzīvot, es nezinu, man ir liela māja, kuras reprezentēju citiem, kad es zoomā uzlieku, man ir aizmugurē, piemēram, es nezinu, ļoti grezna vide, bet realitātē man tādas nav un es faktiski to Virtuālās vides vidi var iegūt bez nekādas piepūles, man nav nepieciešams strādāt, es izdzīvoju savu realitāti un ekonomika no tā neko neiegūst. Līdz ar to tā ir tāda vieglāka dzīve, kura neveido un šeit ir viena tā paralēle. Un otra, protams, ir, kas ir tā bīstamība, ir saistīta tiešām ar šo viedokli, attieksmi pret notikumiem, jo mēs ļoti grūti tad ir gradēt un veidot kaut kādu viedokli vai iesaistīt cilvēkus, ja ir šīs divas realitātes, kurā tad viņš pieņems to lēmumu. Man liekas, ka šie divi dažādie profili lēmumu pieņēmējiem, politikas veidotājiem, uzņēmējiem ir jāņem vērā, jo man liekas, ņemot vērā, ka mēs pavadām, nezinu, 70% no mums tikai sociālos tīklos pavada 70% mūsu laiku vienu un vairāk stundas dienā. Mm-hmm. Tas, man liekas, ir diezgan vērā ņemams laiks, lai mēs to ņemt vērā. Mēs ar Karīnu pirms interesi runājām, vai pazīst kādu cilvēku, kurš vispār nav vienā kādā no sociālajiem medijiem, no populārākiem. Tāda parādījās arī pētījumā? Vai tas parādījās, nebija? Jā, nu tas parādījās, tur tie svārstās un parasti tā ir kaut kādi 3%, mm-hmm. kuri saka, ka nav. Un tas, nu, skaidrs, ka tas ir kvantīvi dati un nu, mēs jā, nevaram tos pārbaudīt, vai tas ir tas patiesībā cilvēki jā, melo pētījumos, bet nu. Tas ir normāli. Nu, ko, skaidrs. Paldies par tādu plašāku ieskatu šajā tēmā un paldies par sarunu šorīt. Paldies.